Re, viss ēters ir te! Lai jūsu dzīve ir kā krāsojāmā grāmata. Droši, izkrāsojiet to! Muzikālā Blenter apvienība Rupuči savus skatītājus ar dziesmām dzejoļiem un aktīvu iesaistīšanu aizrāva jau ar pirmajām minūtēm. Aktieris Kristaps Rasims ar saviem bērniem Terēzu un Ernestu un grupas menedžeri Lāci no Meža ar jokiem un spēlēm mācīja arī latgaliešu valodu. Festivālā teātris ir visur kuldīgā, šī bija viena no izrādēm bērniem. Iepazīt mākslu, mēs visu laiku attīstamies un kultūru, un tālāk mēs iepazīsimies viens ar otru arī. Vismaz, ka tu aizies bērnu izrādē, tad vienkārši tu tāds sačumojies. Tu attīsties, tu esi kopā ar visiem. Festivāls teātris ir visur kuldīgā notika 3 dienas. Šogad tas bija īpaši ar to, ka teātra cienītājiem bija iespēja baudīt 5 Latvijas profesionālo teātru iestudējumus. Mēs cenšamies gadu laikā skatīties, kas Latvijā notiek interesants pilkts. Tad sazinamies ar šiem notikumiem, saprotam, kādi viņiem ir nosacījumi. Visvairāk mums uztrauc tehniskie nosacījumi. Tad saprotam, vai kuldīgā mēs varam to izpildīt. Un ja varam, tad vedam. Jāteic, ka gada laikā kuldīgā kļuvis vairāk vietu, kur festivālam būt. Tā vairākas izrādes notika nesen atklātajā adatu fabrikā. Neformāla, pat raupja vide dažādiem pasākumiem ir bijušajā tirdzniecības angārā, kurai dots nosaukums vieta un kura apsaimnieko aktīvo jauniešu biedrības sprādziens. Tajā iejutās arī Dailes teātra aktieri Ieva Segliņa un Gints Anžāns ar Dmitrija Petrenko iestudējumu Elpa. Ļoti stilīga vieta ar potenciālu jauniešiem, kur būt, kur radīt un ļoti radoša gaisotne. Un man ļoti patīk šie apstākļi. Manuprāt, arī piestāvēja izrādei. Ļoti skaisti izrāde, ļoti aizkustinoši šīs aktuālās tēmas, cik mums ļoti galvā mūsdienās dod visādi informāciju un kā tas pēc tam dominē attiecībās. Kad nespēj cilvēku varas būt mierā, mierīgi, tāda, kāda viņi ir. Viss, kas notiek mūsu mājā, ļoti skaisti izrāde. Festivāls izskanēja ar operdziedātājs Sonors Vaicis koncertu programmu, kurā māksniece skatītājs priecēja ar klasiskās operas, operetes, mūziklu ārijām un arī populārām melodijām. Lietas, ko es esmu dziedājis ar izrādēs, un viņas varbūt nav no tām vienkāršākajām un vieglākajām, bet es domāju, tas ir tāds festivāla mērogs. Mums jau arī ir tāda sava veida izpriece aizbraukt uz citu vietu. Ieraudzīt citas zāles, jums ir brīnišķīgi akustika šeit, jā. Festivāls teātris ir visur kuldīgā notika 7. reizi. Ieva Benefelda, Lans Peršvits, Skrundas televīzija.